Labdien, kolēģi! Sākam Pārvaldības par attīstības jautājumu komitejas sēdi. Lūdzu, dalībniekus reģistrēties. Dotajā brīdī mēs esam pilnā sastāvā, bet reģistrējušies ir tikai seši. Neko jau septītais. Jā, un tad sākam sēdi. Lūdzu, reģistrēties visiem. Pārbaudīt sevi. Visi reģistrējas, jā. Šodien dienas izskatīšana mums ir 13 jautājumi, un sākam ar pirmo jautājumu. Par Rezeknes novada pašvaldības 2024. gada 4. jūlijā noteikuma numurs 28 par Rezeknes novada pašvaldības finansējumu piešķiršanā kārtību projekta konkursam atbalstu uzņēmumu radīšanai un attīstību Rezeknes novada ietvaros izdošana. Ziņotais mums ir Santa Springa. Labdrīt! Labdien! Labdien, lūdzu ziņojāt! Jā. Pamatojoties uz pašvaldību likuma 4. panta 1. daļas 12. punktu, 10. panta 1. daļas 1. punktu, valsts pārvaldes iekārtas likuma 72. panta 1. daļas 2. punktu, izdot 2024. gada 4. jūlijā noteikumus numuru 28 par Rēzeknes novada pašvaldības finansējuma piešķiršanas kārtību projektu konkursa atbalstu uzņēmumu radīšanai un attīstībai Rēzeknes novadā 2. kārtas ietvaros. Jā, paldies, kolēģi, vairāk jautājumi. Ja jautājumi nav. Lūdzu. Cik pieteikuma bija 24, bet apstiprināja 21? Jā, un par to ir palikušas finansējums, bet tad būs palaista otra karta. Jā, vairāk papildus jautājumi. Netur 30. Jā, 5000, jā. Vienam projektam 5000, līdz 5000, jā. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. Otrais jautājums. Otrais jautājums tiek izskatīts iepriekšējā komitejā. Jā, kolēģiem ir jautājumi, jūs droši varat uzdot. Ziņotājumu mēs tad palūksim atbildēt, ja vajadzies. Ja nav jautājumu, tad... Jā. Es atvainojos, man 45 reizes jāspieš, lai mēs varat uzsakt balsošanu. Jā, par to drusku laicu, ka jums tiekšu. Jā, varam sakt balsot, lūdzu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. Trešais jautājums. Par Latgales atbītumu apsaimniekošanu reģionālu plānu no 2024. gada līdz 2030. gadam apstiprināšanu. Ziņoties mums ir Ruta Sidorova. Labrīt. Labrīt. Jā, tātad saskaņā ar atkrituma apsaimniekošanas likuma 10. panta 2. daļu mums bija jāizstrādā reģionālais apsaimniekošanas plāns atkritumu. To mēs arī esam izdarījuši ar SIA geokonsultanta palīdzību. Un esmu paaicinājusi arī viņus, ja rodas kādi jautājumi, droši var uzdot jautājumus izstrādātajiem. Jā, ir pieteikts atvainojums tūlīt viens jautājums. Es paskatīšos. Gunārs Smēļis, lūdzu jūs. Pirmais jautājums, kā tas ietekmēs iedzīvotājus? Nebūs sadārdinājuma būvniecība, tie bioloģiski atkritumi un tā tālāk uz iedzīvotājiem, kādu ietekmē? Varbūt ir parstaļas, lūdzu, piebiedrojoties pie mums un kaut kādu īsumā plānu, kā jums tad nākotnē, kā jūs to visu redzat viziju. Mēs pārkārši kā, cik es sapratu, akceptējam tas biologiskus atkritumus, tātad visa varbūt... sistēma un... Jā. Varbūt tā, šobrīd tā hierarhija ļoti vienkārša, tātad noteikts valsts likums, kurš reglamentē kārtību, ka ir izstrādāts nacionālais atkrituma apsaimniekošanas plāns, un līdz iepriekšējā gada, neatceros, kuram datumam, bija jābūt jau izstrādātam, pieņemtam arī reģionālam atkrituma apsaimniekošanas plānam. Šobrīd tas ar nedaudz aizkavēšanos, bet ir noticis. Tātad tāpat kā jebkurš plānošanas dokuments nekādā veidā nenosaka nekādu nosacījumu tarifam kā tādam.
jo tarifu veidošanas politikā ir pilnīgi cita normatīva kompetence. Plānošanas dokuments nosaka tikai virzienus atbilstoši nacionālam attīstības plānam, kā tas tiks ieviests reģionā. Ja cevišķi tas attiecas uz apglabāšanas, uz šiem apsaimniekošanas reģioniem kā tādiem, jo apsaimniekošanas, atkrituma apsaimniekošanas reģions un plānošanas reģions šajā gadījumā tās ir divas dažādas lietas, jo šajā atkrituma apsaimniekošanas reģionā tiek iekļauta daļa no Jēkabpils, daļa no Madonas novadiem, un šobrīd šajā plānā mūsu križevnikiem un Aigar atgādi neaizmirst Daugavpils nosaukumu Cīrulīši, Demenes apglabāšanas poligonam nāk klāt arī dziļā vāda, un tātad arī šobrīd šis apsaimniekošanas plāns nosaka virzību attiecībā arī uz reģenerēto atkritumu apsaimniekošanu, bioloģisku noardāmu atkritumu apsaimniekošanu un vispārējās lietas, ko kopēji jāielāgo visā reģionā. Protams, iepriekšējā periodā arī es biju izteicis tādu, teiksim, pārsteigumu, jo, diemžēl, valsts pilsēta bija pieņēmusi lēmumus, kas būtiski bija un ko varēja noteikt tikai atbilstoši reģiona atkrituma apsaimniekošanas plānam, kurš uz to brīdi vēl nebija nemaz iesākts izstrādāt. Tas skāra šo no atkritumiem iegūtā kurināmā ieguvi un šo reģenerācijas iekārtu uzstādīšanu. Bet tā jau šobrīd atbilstoši kaut vai šajā gadījumā ir noteikts, ka tādas reģenerācijas vietas būs divas, gan Daugavpils, gan Rēzekne, un to, kādā veidā un kurā vietā attiecīgā administratīvā teritorijā šādu iekārtu uzstādīt, tad jau ir attiecīgās pašvaldības kompetence. Un uz to, ko jāvērš uzmanība, protams, šajā gadījumā Rēzeknes valsts pilsētas sabiedrībai, lai tiktu ievēroti arī attiecīgie normatīvi, lai šādu iekārtu uzstādītu, piemēram, pilsētas centrā, kam ir dota konceptuālā atļauja no pašvaldības domas, no valsts pilsētas pašvaldības domas. Bet cik man ir informācija, šobrīd īsti darbības, manuprāt, šī projekta sakarā vēl lāgānā uzsāktas, un, protams, ka man arī bija, teiksim, pamatotas un argumentētas arī aprēķinā balstītas pretenzijas par to, ka šobrīd no atkritumiem apsaimniekotā, no atkritumiem iegūtā kurināmā šo te frakciju, diemžēl, mēs slēdzām līgumu, kura pirmā apstrāde šādiem atkritumiem notiek Rīgā, bet dedzināšana notiek Švenkā, kas ir Brocēnos. Tātad, un ar zaļo kursu šeit ir ļoti maz sakars. Tātad šajā gadījumā, protams, līgums ir noslēgts un tas ir spēkā, un nākotnē jāskatās, lai tiešām tas arī iespējamais sloks tarifā uz iedzīvotāju būtu maksimāli mazāks, ieviešot jebkuru aktivitātu. Un ja ir iespēja samazināt, ieviešot šķirošanu, vai tas skar naiku, vai tas skar bioloģisko, vai tas skar trikotāžu, stiklu, metālu, plastmasu, tātad tas pašvaldībā ir pienākums izdarīt visu, lai tas arī notiktu. Mēs no savas puses esam par pašvaldības līdzekļiem, 100% par pašvaldības līdzekļiem izveidojuši, no izmantojot vides aizsardzības fonda līdzekļu šos atkritumu šķirošanas punktus ciemos. Ir arī vietas, kur ir vairāk šādi punkti. Šobrīd šāds darbs notiek, lai šādus punktus jau fiziski izvietot Viļānos. Viļāni nedaudz ir iepalikuši, bet līdzekļi piešķirti un atliek tikai šī gada laikā šos punktus ieviest. Un arī runājot ar valdes locekli Aigaru, Aigar, nāciet pie galda, lai Arī man bija tāds aizrādījums, ka šobrīd, diemžēl, Allas kā organizācija vairāk bija uzmanību veltījis Rēzeknes valsts pilsētai, bet, diemžēl, mazāk aktivitātes arī sakārtojot infrastruktūru bija veltījis pārējai teritorijai, gan Rēzeknes novadā, gan Ludzas novadā. Tā kā arī nākotnē mēs aicināsim uzņēmumu daudz loģiskāk, godīgāk skatīties uz visu aglomerāciju, kurā uzņēmums strādā, un arī plānot ne tikai
mazus informatīvos kampaņas mūsu teritorijā, bet arī plānot arī šo te infrastruktūras sakārtošanu sadarbībā ar pašvaldībām. Attiecībā uz atkritumu apsaimniekošanu mums ir lielas problēmas ar atkritumu ražotāja, tātad katra iedzīvotāja uzņēmuma izpratni. Diemžēl atkal šobrīd jāpiemin, mums aktuāls bija jautājums nesen arī atkal par viļāniem, par šiem lielgabarīta atkritumiem, kur kaut kādā veidā, nu, laikam sabiedrība pieradus, ka bez nosacījumiem šos lielgabarīta atkritumus apsaimnieko pašvaldību un arī sedz izdevumus, kas saistīti ar to, tātad tas nevar notikt tādā veidā, ka tas notiek arī uz citas sabiedrības locekļu rēķina. Jā, mums ir dažādas akcijas sākot no lielās talkas un beidzot ar kādām akcijām konkrēti sadzīves tehnikas savākšana, kas notiek caur punktiem un te gan jāsaka tiešām arī paldies Alas, kas nodrošina šo sadzīves tehnikas savākšanu un iedzīvotājiem par to nav jāmaksā. Un attiecībā uz lielgabarīti sevišķi daudz dzīvokļu mājās dzīvojošiem jāsaprot, ka tā ir mājas dzīvokļu īpašnieku kopības kompetence, kādā veidā arī izmantojot māju pārvaldnieka iesaisti, bet tad drīzāk būs organizatoriskā iesaiste, kādā veidā nodrošina šādu lielgabarīta konteineru izvietošanu, atkritumu savākšanu, aizvešanu un proporcionālu katra atkrituma ražotāja finansiālu atbildību par šo atkritumu savākšanu. Tā kā apmēram tas ir tāds kopējais veidols. Un arī runājot par bioloģisku noārdiem atkritumiem, arī mēs ar Aigaru tur tādī brīdī, kad sāka strādāt šos nosacījumus attiecībā uz šo bioloģisku noārdāmu atkritumu šūnas izveidi, pārstrādes ražošanas izvietošanu Daugavpils, Augšdaugavas novada teritorijā, arī tad mums bija iebildumi, jo šobrīd attiecīgās šūnas ietilpība šobrīd, diemžēl, palikusi tikai pāris gadi, tātad tā šūna ir pilna šajā poligonā. Savukārt, iespējas paplašināt, tur ir gandrīz nulles vērtībā, jo visa pārējā teritorija privāta īpašums. Atšķirībā mums ar križevniekiem ir tāda, ka tanī brīdī mūsu križevnieku kapacitāte vēl sastādīja vairāk kā 20 gadus, ja? Un arī mums ir visas iespējas, lai šādu iespējamo arī bioloģisku noārdāmu atkritumu punktu izvietot šajā vietā. Diemžēl šis atbalsts netika gūts, jo kompetence pieņemt šādu lēmumu bija Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai, un šis projekts tika atbalstīts, un es nezinu, gan kādā stadijā šobrīd ir, varbūt Aigars tad zinās tuvāk pastāstīt. Tad Aigar varbūt tad vispārēji tad pastāst būtu. Paldies, Vecekungs, varbūt tad Aigars jūs varat paturpināt drusko, noformēt. Tas projekts noformēt. Tika pārtraukts, tāpēc, ka salīdzinoši mazs reģionā to bioloģisku atkritumu apjoms, tā tehnoloģija vienkārši neatmaksātos un viņa reāli slikti strādātu tur, teiksim, no tuneļa izņemtu nekvalitatīvu bioproduktu, kuru nevarētu nekur realizēt. Sākotnēji bija domāts, ka aizbērt izbijušo karjeru tilpnes, bet paskatoties Lietuvas pieredzi, nu tiešām tur nekvalitatīvs produkts iziet. Pa šo laiku tās tehnoloģijas ir uzlabotas un iespējams, ka tagad tuneļi daudz ir darbot spējīgāki. Aigar, tad varbūt jautājums šobrīd šajā atkrituma apsaimniekošanas plānā, kur ir noteikta vieta, kur būs mūsu bioloģisku noārdāmu atkritumu šī pārstrāde? Konkrēti nav noteikta, tur pieļauj iespēju gan arī vest uz Daugavpili nepieciešamības gadījumā, ja veidojas mastās bioloģijas, gan arī uz vietas kompostēt. Un reāli tā arī tas viens no labākajiem risinājumiem būtu, jo iedzīvotāji skaita naudu, viņi, teiksim, ir iespēja kompostēt savā īpašumā, priekš kam tur ņemt konteineri nomā vai pirkt un atkal tie 60% no tarifa maksāt par to bioloģisku atkritumu apsaimniekošanu. Ja viņš tur pats darbojas, viņam tas ir pavelti. Tagad jaunie klienti, kas slēdz
līgumus ar alās par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu, un viņiem tiek veikta aptauja, un mēs tādas vietas reģistrējam pie sevis sistēmā, ka viņi pie sevis to kompostēšanu veic. Te gan Aigars atvainojos pārtraukšu, mēs šo jautājumu diskutējām, tad, kad arī tika pieņemts lēmums par bioloģiski noardām atkritumu tarifu ieviešanu un par sistēmu, par tiem konteineriem, ko jūs jau esat ieviesuši. Ja? Nav jau problēma ar savrupmājām vai savrupmājām grupā, kur var izvietot, kā tu saki, savu kompostēšanas vietu. Bet ko lai dara Viļānu pilsēta, ko lai dara Maltas ciemats vai Rēzekne, kur šāda iespēja nav. Tātad šobrīd vēlreiz jautājums, tad varbūt es saprotu arī ģeokonsultanta cilvēks pieslēdzies, varēs sniegt komentāru par šo plāna sadaļu. Varbūt tad paskaidrojot, kas plānā ir paredzēts attiecībā uz bioloģiski noārdāmiem atkritumiem. Varbūt tad speciālisti, varbūt Inga Pekēra, ja cik es saprotu, jūs esat... Jā. Inga, varbūt jūs zināsiet pateikt varbūt par šo sadaļu. Jūs varat varbūt nokomentēt mums to visu. Jūs mūs uzdzirdāt? Tā mums... Mēs jūs nedzirdām. Tā, tas ir mūsu pusē problēma. Tā, tad kur mūsu mikrofona ir? Arī kur mikrofons mums ir. Mirklīt, Inga, pagaidiet, mūsu mikrofons nav ieslēgts. Ieslēdz mikrofonu. Tagad es viņu izslēdzu. Tātad tur ieslēdz vai parādās indikācija un tad uz skaļumu pamēģinu uzlikt. Es ļoti atvainojos, mēs pasaucu speciālistu, varbūt. Nē, jau speciālistu redzu, jau mēģina pieslēgt, jā. Mikrofons man ir ieslēgts, jā. Bet drusku uzgaidām. Kamēr tehniski risina šo te skaļruņa pieslēgšanu, būtu Aigars, tu varbūt tad tuvāk par šo te tekstilu atkritumu šķirošanas ieviešanu mūsu teritorijā. Tieši mūsu teritorija, Rēzeknes novads, Rēzeknes pilsēta, Ludza. Pagaidām ir uzstādīti tekstilā savākšanas konteineri trīs vietās, atkritumu poligonā Križevņiki, Maltā ir un Viļānos ir, kur iedzīvotāji tāpat uz Tā pateikt, iedzīvotāju centriem brauc, iepirkties, viņi pa ceļam arī var atvest, nodot pa velti, teiksim, tos tekstilā izstrādājumus materiālus tajos konteineros. Un attiecībā uz šķirošanas laukumu pilsētas teritorijā, jo kopš Rīgas ielā šo šķirošanas laukumu pilsēta ir slēgusi, šobrīd mums ir pazīmes, ka sāk parādīties arī šīs atkritumu kaudzes mūsu teritorijā. Pilsētā ir namsaimnieka teritorijā var nodot tekstilu. Nē, bet vispār, teiksim, autoriepas... Autoriepas tur lielākā daļa vet uz poligonu. Tātad tikai poligonā? Jā. Tātad šobrīd ir steidzami šis jautājums jārisiņ, jo tiešām mums ir liela problēma. Tagad tūmā ir cevišķa Gulbenes šosejas daļa arī virzienā uz rītiņiem ceļa malās parādās vienkārši izmesti atkritumi. Bet tas nozīmē, ka pilsētā nav kur to likt. Pilsētā akcijas sestdienas, otrā un trešā sestdiena, kad noteiktā laikā atbrauc mūsu specializētā automašīna un tur var nodot riepas, lielgabarītu un sadzīves elektrotehniku. Tad aicinājums tiešām arī tuvākajā laikā sniegt informatīvo tādu ziņojumu arī novada teritorijā esošiem. Un ja jūs runājat, ka jums ir akcijas veids arī lielgabarīta vākšana Rēzeknes pilsētā, tad mēs gribētu šādu akciju arī tad mūsu blīvi apdzīvotās vietās ciematos un arī Viļānu pilsētā. Tātad, lai simetrisks būtu darbība uzņēmumam visās pārvaldes teritorijās, arī Ludza pieminētā. Vienīgā maza piebilde, tā akcija tiek apmaksāta no pilsētas līdzekļiem, jo viņiem nav tas dalītās vākšanas laukums. Jā. Maksā pilnu maksu vai maksā pilnu. Tikai resursu nodokli? Nē, pilnu maksu. Jā, tad mums tad labi Ērikai ir. Kas būs arī uzraugs uzņēmumā, būs viens uzdevums pārbaudīt šo. Jā.
Labi, man liekas, mēs esam tehniski sakārtojuši. Jā, Inga. Ja varbūt pamēģināt parunāt ar mums, varbūt mēs jūs dzirdēsim. Jā, tagad viss kārtībā. Jā, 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 lūdzu. Tātad mēs pārstāvjam ģeokontrolnieku izstrādējam Latgales reģiona apsaimniekošanas plānu. Un tad ar bioloģiskajiem atkritumiem, tad bioloģisku atkritumu pārstrādi nodrošinās poligonā Cinīši, kur tiks jau tiek testēta bioloģiska atkrituma pārstrādes iekārtas, un kā arī tiek paredzēta tā kā reģionu kopējie maršruti, kas vedīs tos atkritumus uz Cinīšiem. Un uz vietas poligoniem ir pirmapstrādes, un kas ir jaunais, tā ir tā ieviešana maikompostēšana, ko var arī privātmājas kompostēt, bet šie atkritumi iet uz kopējiem apjomiem, lai sasniegtu mērķus, jo šobrīd ļoti daudz bioloģiski atkritumi tiek kompostēti mājās, bet šie atkritumi tā kā apjomi neiet kopējos apjomos, lai sasniegtu mērķus. Tas būs tas jaunais, kas ko jāievieš tā kā tā maikompostēšana. Inga, sakiet lūdzu, arī ģeokonsultants jau gadus trīs atpakaļ bija novērtējis, ka Cinīšu ietilpība ir palikusi tikai labākajā gadījumā, tanī laikā bija rakstīts 3 gadiem. Vai šī pārvērtēšana ir notikusi, jo Cinīšos šūnas ir pilnas? Šobrīd tiek grozīta atļauja Cinīšiem, un tur tiek palielināts šis daudzums, un plāna ietvaros pietiek tas atkrituma apjoms vēl. Nu, 30. Tas nav rīt, bet parīt. Nu, šobrīd, jā, plāna ieturas ir, un tiek strādāt pie šī jautājuma arī plāna. Ne. Šobrīd ir atļaujā, tiek A kategorijas atļauja, tiek grozīta, un atkritumi tiek nodrošināti. Bet jautājums, kas tad notiks pēc 30. Gada, ja tādī vietā stāvējas bioloģiska atkritumu pārstrādes rūpnīca, kur daļa būs tik un tā vēl jāatšķiro, jāapglabā šūnā atkal, nu tad būs jātransportē vai atpakaļ uz Križevnikiem apglabājumie vai uz dziļo vādu, kas arī ir pilnīgi ekonomiski nepamatots pasākums. Par šo es īsti konkrēti nemācēšu teikt, varbūt mēs varēsim arī to atbildi rakstiski sagatavot. Jā, protams. Jā, mēs gaidīsim jums. Švārcakums, vai jums ir vēl jautājumi? Nav tas Stanislavs lūdzu. Jā, nu paldies. Te mēs atduramies pret to plānošanu mūsu valstisko, ja? 30 gadi domājam, pēc tam šuns ar viņu, kas tur būs, ja? Jautājums ir, es jau Cinīši, kur viņi atrodas, kādas transportā izmaksas ir uz šo lietu. Otra lieta, bioloģiski atkritumi, tie, nu, faktiski ir tie ēdieni, ja, ko mēs, nu, bioloģiski. Tātad reāli viņu pārstrāde ir domāts, kur viņus likt, kā viņus tālāk izmantot. Kāda tā ir tehnoloģija? Tas nav plāna uzdevums, Staņislavs. Plāna uzdevums ir redzēt konceptuāli visu bildi, kur tie atkritumi visā teritorijā nonāks, un kā viņi tiks pārstrādāti, un kāds būs, teiksim, varbūt tur nav vajadzīgs dzīt vienā vietā, visus atkritumus varbūt rūpnīca jātaisa tur, kur pilnīgi, kur ir varbūt kāds lopu komplekss vai vēl kaut kas, kur varētu viņi tu izmanto šo visu lietu. Es jau nesaprotu, teiksim, sadedzina viņus vai kādēm tehnoloģija tām lietām. Mēs jau varam vadāt viņus to, saprotiet, vasaras laikā 30 grādi iedomājot, kas no viņiem paliek tur. Ja? Tā ka, nu, kaut kādā jums tā saimnieciskā saprašana ir par tām lietām. Viss, jā. Vai varat atbildēt? Smūkstēļams. Jā. Tagad varbūt jūs varat atbildēt? Ingas kundzei tiešām tas nav jūsu kompetences jautājums, bet tad, kad plānoja 90. Gadu beigās, sākām plānot mūsu zonas atkrituma poligonu iespējamo izvietošanu, tad visi novadi gāja kopā, bija dots plānotājiem uzdevums izstrādāt, un ja kas, mums bija piesaistīta ārējais eksperts, jau mums zināmais ģeokonsultants, un kur tiešām mēs kā pašvaldību pārstāvi uzdevām izvērtēt tā saucamo smaguma centru atkritumu izvietojumam. Un šis smaguma centrs izrēķinot bija ļoti neliela attālumā no Rēzeknes pilsētas. Un līdz ar to tie piedāvājumi, kur bija divi piedāvājumi, man liekas, Ludzas novada teritorijā, un vēl viens piedāvājums bija, neatceros, kur? Bērzgalēs, Uškavņi. Bērzgalē, man liekas, jā. Tad tur pirmkārt smaguma centru rēķināja, otrkārt rēķināja izmaksas
cik tas maksās konkrētā vietā, ņemot ģeoloģiju, piebraucamos ceļus, elektrību, šādu poligonu izveidot, un tad visus parametrus saliekot, izvēlējās tiešām Križevnikus. Līdzīgi ir jābūt šajā plānā arī izlemjot par bioloģisko atkritumu rūpnīcas, pārstrādes rūpnīcas izvietojumu, ņemot vērā visus parametrus. Protams, smaguma centrs ir tuvāk Daugavpils valsts pilsētai, bet ja mēs sareiķinām, ka tie izdevumi tagad izveidojot pārstrādi, plus vēl iespējams pēc 30. Gada vai nu risinot transportēšanas problēmas vai risinot problēmu, lai izveidotu jaunu šūnu, nu, tas ir tas jautājums, uz kuru es gribēju dzirdēt, vai tas ir vērtēts. Jo arī tad, kad mums mākslīgi pielipināja infrastruktūras elementu dziļo vādu, kurš jau šobrīd ir ekonomiski izgāzies projekts un kur šobrīd ir arī saistības, un šī te atkritumu plūsma ir tuvu nenodrošina tādu tarifu, lai to varētu pacelt atkritumu ražotājs. Nu tā dziļā vāda šobrīd, nu tāds kā karsts kartupelis, ne uz priekšu, ne atpakaļ. Īsti mums, teiksim, mūsu reģionam, Rēzeknes novads, Ludzas novads, dziļā vāda, tuvākajos 25-30 gados neinteresē. Bet ja dziļā vāda iespējams visā šajā plānā ir paredzēta kā piesega poligons priekš darbībām, ko nevarēs cinīšu nodrošināt, nu tad, diemžēl, mēs dabūsim par to kaut kādā mērā pietiekoši daudz samaksāt kā atkrituma ražotāji. Un tā ir tā atbilde, kuru es gribētu dzirdēt arī, jūs teicāt, varbūt rakstiski izvērtēsiet, nu vienkārši, lai nomierinātu arī sabiedrību. Tad, Inga, varētu būt, jūs tad lūdzu sagatavot mums rakstiski uz mūsu novadu to atbildi, jā, un priekšā esam arī, lai mēs būtu visi lietas, kuras sarunāts. Jā, par poligonu ietilpību, jā. Jā, un par varbūt nelielu vīziju pēc 30. Gada, kas tad varētu būt plus minus, jā? Jā, paldies, kolēģi, vai ir papildus jautājumi? Ja jautājumu nav, tad uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par nākamais, ceturtais jautājums. Jā, līpījumi. Par rezervēs zemes fonda ieskaitīšanu zemes vienības ar minētu kadastra apzīmē, par izstrēšanu zemes grāmatas pašvaldības vārda un Audrenes pagasta. Ziņoties mums ir Marta Vizule. Labadiena, lūdzu ziņojāt. Labdien. Izvērtējot apvienības pārvaldes iesniegumu, atzīt, ka rezervēs zemes fondā ieskaitītā zemes vienība 0,45 hektāru platībā piekrīt pašvaldībā un reģistrējama zemes grāmatā uz pašvaldības vārdu. Jā, kolēģi, vai ir jautājumi? Jautājuma nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par nākamais, piektais jautājums. Pareizi zemes fonda ieskaitīt zemes vienības ar minētā kadastra apzīmējumiem arī zemes grāmatos pašvaldības vārdā un robežu precizēšanu Silmalas pagastā. Lūdzu ziņojiet. Izvērtējot apvienības pārvaldes iesniegumu un esošo situāciju, jāizslēdz divas zemes vienības no rezervēs zemes fonda zemēm un precizēsim robežas tur un platības divām zemes vienībām. Tur mums izveidojas tāds kā ceļš, lai nevajadzētu to zemes vienību atdalīt, tad mēs precizēsim platības un robežas. Kolēģi, vai ir jautājumi? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Jā, septiņi pār. Balsojumu nav piedalījusi. Jā, uzskārās, jā. Lūdzu atzīmējiet tad, jā? Ja? Jūsu par roku, jā, ja, tad astoņi par. 6.
Sestais jautājums. Par pašvaldības piekritīgā zemes vienība ar minētu kādas apzīmēm mēs sadarījām Vizes kalnā pagastā Lūdzu ziņojot. Izvērtējot iesniegumu veikt zemes vienības ar kādas apzīmēm sadalīt divās atsevišķās zemes vienībās, kur zem mazdārziņām atstāsim 1,3 hektāri un 0,8 hektāri. Tur ir gan garāžas, gan tur kūtiņas, tad atdalam to zemes vienību. Paldies. Kolēģi vēl jautājumi? Sākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, septītais jautājums. Par Stargulas statusa notiekšanu bez zemes vienībai ar minētu gadas trapzīmēm un Bertkales planistu lūdzu ziņojot. Izvērtējot apvienības pārvaldes iesniegumu, zemes vienībā 1,16 hektāru platībā noteikt starpgabala status sakarā ar to, ka nav iespējams nodrošināt piekļuvu koplietošanas ceļam. Paldies. Vai arī jautājumi? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. Astotais jautājums. Par Stargulas statusa noteikšanu zemes vienībā ar minētām kādas apzīmēm, Fēmanu pagastā lūdzu ziņojot. Izvērtējot apvienības pārvaldes iesniegumu, trijām zemes vienībām noteikti starpgabala statusu. Kolēģi var jautājumu? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsu. Atvainojos, neslēdzu. Lūdzu Zikrit jūsu balsu. Jā. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, devītais jautājums. Par zemes rīcības projektu apstiprināšanu nekustam īpašumam Ozuli, Dekšura pagasta, Rizikas novada. Ziņoties mums ir Līdija Kuzņicova. Labdien. Labdien. Apstiprinācija ametrs izstrādāto zemes ierīcības projektu nekustamā īpašuma Ozola Dekšāres pagastā sadalē divās zemes vienībās. Jā, paldies. Kolēģi vai arī jautājumi? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Paldies. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, desmitais jautājums. Par zemes ierīcības projektu apstiprināšanu nekustam īpašumam Priedes kalns, Kalntas pagastā lūdzu ziņojot. Apstiprināt ziāmetras sertificētās zemes ierīkotājs izstrādāto zemes ierīcības projektu nekustamā īpašumā Priedes kalns zemes vienības sadalē 3,37 hektāru platībā un 2,6 hektāru platībā. Kolēģi, vai arī jautājumi? Jautājumu nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 11. Jautājums. Par zemes iedzības projektu apstiprināšanu nekustamā īpašumā Madaras, Viļānu pagasta, Rezeknes novada. Lūdzu ziņojiet. Apstiprinācija ametrs izstrādāto zemes ierīcības projektu nekustamā īpašumā Viļānu pagastā ir sadalē divās zemes vienībās 0,60 un 2,31 hektāru platībā. Kolēģi, klusāk lūdzu. Jā. Šeit arī jau sākas debates mums pirms jautājumu izskatīšanas. Jā. Kolēģi, var jautājumi? Jautājumu nav. Uzsakam balsošanu. Redzu balsošanu. Vienbalsīgi par.
Vienbalsīgi par. Nākamais 12. Jautājums. Par zemes rīcības projektu apstiprināšanu nekustamajam īpašumam Verbuški Viļānu pagasta Rezeknes novada. Izviņoties Līdzjā Kuznicova lūdzu. Apstiprināt sijāmetrs izstrādāto zemes ierīcības projektu nekustamā īpašuma Verbuški sadalēja 3 zemes vienībās 0,50, 5,30 un 6,50 hektāru platībā. Vai ir jautājumi? Jautājuma nav. Uzsakam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. Un šodien mūsu komiteja pēdējais jautājums 13. Par darba karti būs jau... atvainojas. Par Rezeknes novada pašvaldības konkursa atbalstu uzņēmumu radīšanu un attīstības Rezeknes novada vērtēšanas komisijas izdošanu un komisijas sastāvā apstiprināšanu. Pamatojoties uz 2024. gada 4. jūlijā noteikumu numur 28 atbalsts uzņēmumu radīšanu un attīstībai Rezeknes novadā 2024. gada 2. kārtas 7.1 punktu, lai piešķirtu pašvaldības līdzfinansējumu projektu pieteikumu kvalitatīvo vērtēšanu, veic izveidota vērtēšanas komisija ne mazāk kā 5 locekļu sastāvā. Pamatojoties uz pašvaldību likuma 10. panta 1. daļas 10. punktu, izveidot un apstiprināt konkursu atbalstu uzņēmumu radīšanai un attīstībai Rezeknes novadā 2024. gada 2. kārtas vērtēšanas komisijas locekļus šādā sastāvā. Komisijas priekšsēdētāja Brigita Arbidāna, Rezeknes novada pašvaldības attīstības plānošanas nodaļas vadītāja vietniece. Komisijas locekļi. Erika Teirumnieka, Rezeknes novada domas priekšsēdētāja vietniece. Georgijs Jevsikovs, Rezeknes novada domas tautsaimniecības attīstības jautājumu pastāvīgās komitejas priekšsēdētājs. Inte Brenca, Rezeknes novada domas sociālo un veselības aizsardzības jautājumu pastāvīgās komitejas priekšsēdētājs. Vita Pučka, attīstības finanšu institūcija Automobiles reģiona vadītāja. Skaidrīta Baltica, Latvijas investīcija un attīstības aģentūras Rezeknes biznesa inkubatora vadītāja. Rombūtnes laikā aizvieto Kristiāna Karčevska, Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Rezeknes biznesa inkubatora vecākā projektu vadītāja. Paldies, vai arī jautājumi? Lūdzu, Stanislavs. Jā, varbūt es runāju par Eriku Teirumnieku, varbūt, ka tam es uz 4. māju tur jau viņa vairs nebūs domas. Jūliju. Vai es atvainojos, jā. Tu varbūt uzreiz, ko tu atkal mainīsim, atkal vēl. Bet viņa varbūt sastāvā? Nē, viņa vairs tāds amats nebūs. Bet amats tur būs tikai persona, kas sastāvā. Nē, nu šeit te nosauc amatu. Nu, dotie brīdī jā, bet, bet mēs balsojam šodien. Nu, lēmuma projekts ir dokuments, kur parādās viss uzrakstīt. Šodien pareizi, nākošu ceturtdien būs cits amats. Nu, cits amats, un tad jāliek projektu. Nu, jā. Mēs sēdē, tad citu amatu vienkārši visi. Nu, jā. Bet šodien ir tas, kas ir šodien. Jā. Par to, ka daudz kas var mainīt. Vai ir papildus jautājumi? Uzsākam balsošanu. Un tad būs ar to amatu. Nebūs to. Nu, un tad tu to nabūjies pēc tam. Labi. Mēs debātas beidzām. Jā, jau amatu uzbeidz. Jā. Lietu balsošanu. Vienbalsīgi par. Ar šo šodien dienas mūsu komiteja jautājumi visi ir izskatīti. Nu jā, tad slēdzu sēdzu.